Pirmais, ceturtdaļfināls, FK Jelgava uzveica Liepāju, tagad vēl viena Kurzemes komanda, nu, savukārt Grobiņa pieveica Ventspili, izsita no tālākās cīņas, tagad ceturtdaļfināls jūs uzmanībai. Kā komandas vienojās pirms spēles, tad sāk atbildēt Grobiņa, un tāpat arī brīdināja komandas, ka šoreiz mēs sāksim uzreiz ar skaitļu jautājumu, un Grobiņai pirmais jautājums ir tāds. Kurā minūtē Nīderlandes izlase atklāja rezultātu pret Latviju 2004. Gada Eiropas čempionāta fināla turnīra? Kurā minūtē Nīderlanda iesita mums pirmos vārtus? Jūs drīkstat kļūdīties par 5 minūtēm, tad punkts jūs būs jūs. Baigi ātri, Emīli, man liekas, ne? Toreiz iesita. Jā. Tā bija pēdējā spēle grupā. Jāņos atceros, tā bija. Es īpaši nespēlēju toreiz. Jāņi bija svarīgā. Nevarēja būt līdz 10. Minūtē jau? Nē, nu es saku, es to spēlu. Tā neatceros, bet nu gols atceros, ka pirmajā taimā točim bija. Nu kā ātri jau bija skaidrs. Nu sākam 10. Minūtu. Kad tik nebija vēl ātrāk. Bet nu var. Vēl ātrāk? 8. 5 minūšu intervāls ir, jā? 5 minūšu intervāls. Tā kā, ja jūs sakāt, piemēram, 8. Jums dera no 3. Līdz 13. Jā, jā. Davai, sakam 8. Nē. Paliekam pie 8. Nē? Nu, varam 9. Teikt. Vīdes ceļu atradīsim. Nu, davai 9. 9. Jā. Mēs sakam 9. Minūte. 9. Minūte. Netrāpjāt jūs vajadzīgās robežās, Grobiņa garām. Ir iespēja Jelgavai uzreiz pateikt vairāk vai mazāk un nopelnīt punktu. Nu, tu atceries? Man liekas, ka vēlāk. Man atliekas, ka vēlāk. 15. 20. Minūte. Varbūt pat vēl vēlāk. Mēs varam teikt vēlāk, jā, bet... Tur diezgan, man liekas, diezgan labi turējās. Es to spēli skatījos, lai gan Jāņi bija, jā. Jāņi līgo vakars. Ar vienu acu skatījies? Nē, es biju netālu no Ventspils, tur laukā bija lielais ekrāns, viss notika. Virs 20. Jā, pareizi, Jelgava nopelna punktu. Īstenībā, jā, daudziem ir palicis atmiņā, ka holandieši pārbrauca pāri Latvijai, jo momentu un sitienu Paļkoļinko vārtiem bija ārkārtīgi daudz, bet tomēr pirmie vārti nekrita nemaz tik ātri 27. Minūte. Jelgava ir vadībā ar 1-0, un tagad Jelgavai arī skaidri jautājums un ir iespēja uzreiz dubultot savu pārsvaru. Un jums arī līdzīga tipa jautājums par minūtēm, tikai daudz svaigāki notikumi. Jums ir jāatbild, kurā minūtē Mārcis Sošs guva uzvaras vārtus pret Austriju aizvadītā gada novembrī. Kaut 83. Nebija kaut kas tāds spēles beigām, laiks. Cik mums arī 5 minūtes plus mīnus? Jā, tieši tāpat. No 80. ņemam. Otrais puslaiks tas bija. Jā, otrajā puslaiks, bet man liekas, ka otrā puslaika beigās. No principā, ja mēs ņemam 80, tā kāda 75, 85 ir. Vai tomēr? Nē, ja 80, tā no 80 līdz 85, točni bija šātrāk. Mums jāsaka kaut kāds 78, 77, kaut kas tāds. Nu nē, 80 būs labāk. Labi. 80. Jā, tad mūsu gala atbildi ir 80. Jā, arī jūs netrāpāt Grobiņa vēlāk vai agrāk? Vēlāk, ne to? Nē, ātrāk, man liekas, iesīt. Ātrāk? Tā ir domstarbības. Ap kaut kāds 70. Kaut kāds 60 beigas vai 70 sākums, man liekas, bija. Skaties, pirmā jautājuma mums atkal bija. Tom domā, tagad būs pareizi, jā? Ja? Skaties, nu viņi pateica 80, jā. No 85, nu nebija vēlāk, man liekas. Nu, man, es teiktu vēlāk, ja es būtu viens pats. Ja tu būtu viens pats. Vai tev viņi iesita un pa lielam spēle beidzās uzreiz? Man liekas, ka uzreiz jau nebeidzās. Kad reiķini tur paliktu 5 minūtes, grib teikt. Nu, viņi no stūras atceros, iesita visu priecāju. Nu, jā. Nebija kaut 70 sākums vai 60 beigas. Nu, labi, ja tu zini, tā, tad es tev piekritīšu. To mēs redzēsim pēc tam. Nu, davai, to. Atgūt savu uzticību. Nu, davai, tad vēl, nu, ātrāk. Agrāk sākam, jā. Agrāk. Agrāk, jā.
ir taisnība Tomam un Grobiņa komandai notika agrāk. 65. Minūte, īstenībā tur vēl diezgan daudz notikumu bija spēles beigās. Ja mēs varējām otru uzsagūt, ja pretinieki varēja izlīdzināt, patiešām tas bija otrā puslaika vidus. Jums ir jānosauc bijušais krievu futbolists, tagad viņš ir treneris, kurš savulaik ir strādājis par treneri virslīgā kādā Latgales pilsētā. Bet vēl pirms tam senāk 91. un 92. Gada sezonā viņš kļuva par čempionu līgas dalīti rezultatīvāko spēlētāju. Nu to. Nu, tas mums pilnīgi neko nezinu šo vispār arī. Bet var ātri balto karo viskārt. Jā, un tas. Gan jau Daugavpilī noteikti strādāja, kur tu citur. Gulbenē. Nu to, kas mums tur ir bijuši, tur Daugavpilī. Pastāst mums. Kas to lai atcerās? Nu, vismaz jums viens uzvārds jānosās. Nu, man taču nav variantu. Es nezināšu tom šito. Tāpat kā viss pārējos. Tas treneris tagad strādā Krievijā? Vai viņš ir strādājis? Viņš šobrīd ir treneris, mēs neprecizējam kur. Bet iepriekš ir strādājis Latgales pilsētā par treneri. Es padodos. Es viens pats, ja? Jā, Emils apturos, bet tev jāpadodas. Dodam Jelgavai šo foršo jautājumu. Jelgava, arī padodas uzreiz vaicā? Nē, nē, viņš jāpadomā. Nē, nē, viņš bija čempionu līgas rezultatīvākais spēlētājs, jā, 91. gadā. 91. un 92. gada sezonā, tā bija pēdējā sezonā, kad turnīru vēl nesauca par čempionu līgu, tas bija Eiropas čempionu kausa, bet nu būtībā tā pati čempionu līga. Jāsāk domāt, kas tur tie goli sitai krieviem bija. Bija kaut kāds Kančeļskis bija, Mostovojs bija. Kančeļskis nebija treners, viņš kā tevi Manchester United spēlēja, vai viņš nevarēja kļūt par... Par Daugavpils treneri? Jā. Daugavpili cikam, es nezinu, bet tagad nevar atcerēties, Ilūks ir spēlējis vispār vieslīgā vai nav. Tad tur trīs pilsētas, Rēzekne, Ilūks un Daugavpils. Vēl jau Gulbene. Uz kur laiku tā ir Latgalē? Nu, es nezinu. Varbūt. Karpins bija spēlētājs. Tas bija vai uzbrucējs. Jā, bet domā, vai viņi bija treneri Latvijā? Kas vēl, ko es varētu? Nu, vienkārši sauc kaut ko, lai mēs tā ilgi nemerinējamies, tāpat neizdomās neko. Ā, tu jau vēl nebija plānos tajā laikā. Nu, tieši tā, nu, tāpēc to saku. Es jau ar sevi švecu vēl nebija. Es nezinu, liekam. Uz Kančeļski liekam, es nezinu. Labi, atbildē pieņemt Andrijs Kančeļskis. Mūsu arī audīcijas konkursa iespējas vēl nav publicēts, tāpēc varbūt mazāk. Ir jau publicēts, jā, piedošana. Jā, tas nav Kančeļskis. Tas ir tāds treneris un bijušais spēlētājs Sergejs Jurans. Varbūt ir tāds tomēr uzvārds dzirdēts. Viņš ir trenējis Daugavpils Dipto. Jā, Jurans, jā, jā. Jurans, 6. gadā. Jā, spēlējis. Ar Papēnu, ar slaveno Jean-Pierre Papēnu, Marcelis Olympique, savukārt Jurans pārstāvēja tajā sezonā Benfiku, abi guva pa 7 vārtiem. Ir strādājis Latvijā, ir guvis vārtus Krievijas izlases labā, manuprāt, arī PSRS vēl izlases labā, arī paspēja uzspēlēt, ka tāds slavens futbolists ir strādājis arī Daugavpilī un attiecīgi arī virslīgā. Nu, tad jautājums tagad Jelgavai arī neceriet, ka jums būs vieglāk. Bet tomēr vismaz tādā ziņā vieglāk varbūt būs, ka ne par tik seniem laikiem. Jums ir jānosauc Maskavas Spartaka 2. Tātad Maskavas Spartaka otrās komandas, šī brīža galvenais treneris, un viņš arī ir strādājis par galveno treneri virslīgā pirms dažām sezonām. Es premjerlīgai nesakoju, kur nu vēl dublierē. Bet Maskavas Spartaka dublierē mēs neprasītu par, nezinu, tur Ahmat vai kādas tur vēl tās komandas. Bija kaut kāds treneris Tabūnaus vai... Tīko. Nezināšu. Nemācās to pateikt. Spartakā viņš nebija. Maskavas. Fū, Jūrmals Spartakā. Tabūno. Tam bija. Viņa zvē. Tad jau arī Kerčarē trenē. Pirms pāris sezonām. Nu, Ivo, varianti. Kad Krievu treneri nosauc. Jo, zināšu to, ne? Jā. Nu, zinu, ka Sabītos, bet viņš jau Zenitā strādāja. Sabītos Rīgā ir?
Nu jā, bet... Nu, bet tagad Maskavas Spartak. Jā, viņš ir tagad Maskavas Spartak 2 galvenais treneris. Sabitovs šobrīd ir virslīgā. Nu, domājam pa komandām, kam ir bijuši krievu treneri. Nu, es domāju, ka visām. Spartakam. Varētu par Skonto laikam padomāt. Skonto bijušiem. Iespējams, ka nebija neviens krievu treneris. Bet man liekas, ka krievu vai ir, man liekas, ka nav bijuši krievu Ventspilī arī. Es 100% pārliecināts neesmu. Rīga un Spartaks man tās komandas. Nu, tad šauj kaut ko, es nezinu, vai tev kādu varianti. Tā bija tam, tas, ko es pirmo teicu, kā bija tas uzvārds. Tā. Tabanovs, tu laikam domā. Tabanovs. Es citus nezinu. Es toču nezināšu. Nu, tad sakāt Tabanovs. Jā. Grobiņa, Tabanovs nav pareizi atbildi. Es jau tik pat no pirmo līgu. Nu, domājam, kas tu mums tur ir bijuši. No Liepājas nevarētu būt. Nē. Ventspils arī nevarētu. RFS arī ne. Tur arī, man liekas, ka ne. Kas tur bija, ka Ļīņins bija. No Jelgavas arī nevarētu būt. Tad Jelgava neko zinājuši. Varbūt. Tā, nu, Spartaks vai nu Rīga noteikti. Rīgā jau tik daudz ir treneri mainījušies, ej tu atceries. Kas viņiem vēl, varbūt šitas ten, tas pols varbūt, kur tas ir. Bet viņš bija nebija zups, man liekas, ne? Ā, nē, viņš jau ir tagad šajā ten tūkumā. Jā. Tūkumā, viņš ir tūkumā. Kas vēl tur iepriekš viņiem bija? Kas Rīgu sākumā trenē, tu atceries? Pašā sākumā jau bija šitas ten... Kas bija Daugavpilī. Balders. Kas? Kurbatovs. Nu, tas arī nevarētu būt. Viņš pagājuši gadu bija Rēzekne, ne, man liekas. Piedāvāju padoties. Nē. Paig labs piedāvāju. Tik sarežģīts jautājums, ka... Nu, kaut kādu vienu pasakam, nu, Tom, tu zini kaut kādu, nu, vienu, varbūt būs. Tev jau labs čujas pagājušajā spēlē tikai uz veiksmi izgājām. Nu, pagājušajā reizē bija labāk jautājumi, nu, vieglāk, teiksim tā. Vieglāk, pastiet. Nu, es nezinu. Nu, pasaka vienu. Nu, ko es pateikšu? Nu, pasaka, ko tavu sirds saka? Cīt, mums nav, sirdī. Nav. Nav mums pareizās atbildes. Tā, esam gatavs pateikt pareizu atbildi. Īstenībā domāju, ka uzvārdu vismaz jūs visi tomēr būsiet kaut kur zemapziņā vai kā dzirdējuši. Kurš tā ir spēlējis pret šī trenera vadīto komandu? Jā, tas viņš ir trenējis 2015. Gadā, kad Liepāja paņēma titulu. Tā kā varētu tomēr mēģināt par tām sezonām parakņāties un atcerēties. Tas bija patiešām Jurmalas Spartaka galvenais treneris un Ukrainas speciālists Romāns Pilipčuks. Romāns Pilipčuks, pēc tam viņš ir bijis arī Massimo Carreras asistents galvenajā komandā Spartakā. Šobrīd Spartak 2 treneris, strādājis arī Tadžikistānas izlasē par galvenā trenera asistentu, tā kā arī liels ceļotājs un bijis gan arī Jūrmalā, gan citos lielos klubos un arī izlasēs. Tālāk mums ir citātu jautājumi, viens paliek un Arkādijs mēģinās jums palīdzēt, tomēr kādus punktiņus vēl sapalīt. Jā, citāti nav sarežģīti, teikšu tā, jo mēs tā mēģinājām. Tur var arī mēģināt uzminēt īstenībā. Ja citātiem, tātad citāts. Grobiņai, daži cilvēki to nesaprot, nevēlas saprast. Viņi vēlas tūlītējas panākumus, bet es neesmu nekāds burvis, kurš no cepures izvilks trusīti. Es esmu attīstītājs, izbaudu darbu ar šo komandu. Nu, kas kaut ko tādu varētu pateikt? Nezinu, Tamas varbūt. Tamas, kā? Viņi jau uzreiz, man liekas, tur sāk grandīgi, tam, ne? Emil Tamas ir laitiek pieminēts, bet vēl nekad viņš nav bijis. Galvenā pareiz atbild. Ir bijis vienā. Bija. Jā. Dambrausks. Nē, nu, nē, tur jau jābūt tādā, man liekas, nu, tīpā, netik stiprām komandām. Nestiprām, nu. Tur jau jāstāst. Dobriks arī nevarētu šito teikt. Dobrikam būtu kaut kas savādāks. Rihards varbūt.
Nevarētu. Viņš jau tik īsti neteikt, viņam jau tur būtu vairāk teikumu. Jādomā, kurš viņi vēlas, kas ir viņi vadība, skatītāji. Domā, Tamas nevarētu pateikt neko tādu. Nu, kas vēlētos un tā kā, un viņi sākumā nevarētu, un tad viņi... Tad varbūt, ka Tamas no Liepājas varbūt atlaid, tad viņš tā pateikt. Nu jā, bet tur jau. Vai tad viņu atlaida, viņu apusēji vienojās, tad šis bija jā. Jā, Tomis jau kaut ko vairāk zina laikam. Pelēkas kardināls. Nu, sakam, es ne, nu viņš sakam, nu, pamasts. Nu. Tamas sakam. Nu, davai, nu. Man liekas, ka nebūs. Nu, bet kas tev vēl ir? Nu, Richard, tas nebūs, ne? Nu, nē. Viņš jau kaut kā indīgāk pateikt, noteikti. Nu, nē, nu, tur jau no mēc nekad neko negaidīt. Nu, es nezinu. Nu, Tamas sakam. Nu, sakam Tamas, nu. Ok. Tamas Pertī, tas nav? Kārtējā reizi jāsaka citādi. Kārtējā reizi. Kaut kad jau viņš būs noteikti. Uz katru jautājumu, Tamas, tu vienreiz trāpīsi. Ja? Es dod 90%, ka tas ir izlases treners, ārzemnieks, vietējais tas nav. Miksu pati Lennens domā vai... Visticamākais. Džonsos 100% nav, Dzogzošvili arī nē. Man liekas, Stojanovičs ar tā nav iztrēcies. No uz ko liksim? Liekam uz to pašu Miksu. Uz Miksu, jā. Mūsu atbilde Miksu pati Lennens. Atbilde ir pareiza, precīza, no Miksu Pātelainena gaidīja, jo bija Nāciju līga un tiešām gaidīja rezultāts, rezultāta nebija, un tad viņš pateica citātu, ka viņš nav nekāds burvis un nevar izvilkt trusīt. Tu jau tom nedomāji pa izlasu, vai ne, nemaz neiedomāji. Jā, es kaut kā uz to klubu aizvilkā. Jā, jā, tāpēc. Jā, tikai tāpēc mēs kļūdījāmies. Būtu viegli, jā. Būtu mēs cerējām, ka Tamas vienkārši būs. Tamas cerēja būt par izlases treneri, jo projām cer. Jā, bet visur Tamas, nevar viņš visur būt. Jelgavai pavisam īs citāts, bet jautājums ir nedaudz citādāk formulēts. Citāts sekojošs. Stadionā man likās, ka es esmu Maskavā. Par kuru stadionu šos vārdus teica kāds no virslīgas komandas treneriem? Tu zini atbildi, Gači? Nē. Vai domā, par kuru? Es sāku domāt, kā var Maskavā var justies tā tikai tad, ja ir daudz cilvēku un ir daudz krievvalodīgi. Visvairāk cilvēku, cik tur bija 8000 uz kuru spēlē Rīga pret RFS. Tu domā, šo te... Gadu divas atpakaļ. Tu domā, skolto stadionā? Jā. Tur, man liekas, visvairāk pēdējos gados bijuši cilvēki. Vai? Nu, kur vēl labi krievvalodīgie ļoti daudz slokā ir. Jūrmalas Spartakam un Ventspilī pārējām klubām, nu, Daugavpilī, bet tur jau tik daudz zinā. No. Principā Liepājā ir latviskā publika. Jelgavai 5 plus latviskā. Kas lielākās nekārtības, kas ir rīkojis šitā? Ventspils ultras. Nav jau vairs tāda. Nu, kā dublieriem ir. Nu, ko ņemsim kādu bildi? Es skontos. Lai sajūs Maskavā futbolu. Cien, tur visu laiku tur ir apmeklēts tās spēles, tur ir pārdesmit tūkstoši uz katru spēli, un kur tik maz skatītāji, kā nāk kaut kādās Latvijas čempionāta spēlēs, tur jau tā daži jau tāži nevar būt. Nu, tad sākam skonto stadions. Nu, pagaidu vēl piči. Dodam jums pēdējo pusminūtīti, un jums jāsaka kaut kas. Nu, vai skonto, vai man liekas, ka varbūt Liepāja. Kā ārkārtīs stadions, ja tu pats sāk skonto, būtu pa vieglu. Nu, labi, mums tāpat atbildi jādod ir. Liekam ārkārtī? Nu, jā, laikam jau.
Mums atbilde ir ārkārtīgi atbildīga. Daudz variantu bija, un īstais variants bija tas, kas parādījās pašā pēdējā brīdī. Tas patiešām ir ārkārtīgi stadions. Aldis gači. Kaut kāda nereāla veiksma Jelgavai sākot no astotdaļfināla. Tad trāpīts mērķi, to sacīja Andris Rihērds pēc spēles pret RFS. Tā spēle notika pirms Rīgas pašvaldības vēlēšanām. Tur vēl paralēli bija kaut kāds bērnu turnīrs diezgan liels. Un tas viss kopā radīja atmosfēru tādu, it kā tā būtu Maskava un vairāk tādu, laikam, negatīvu nokrāsu. Andris Rihērds bija domājis to. Atbildi ir pareiza, 3-1. Tātad jāatrod kopīgais secinājums četrām bildēm. Šai konkrētajā bildē, lūk, arī parāda atbildes. Tātad te ir domāts secinājums picas. Visas šīs četras bildes kaut kādā veidā var salīmēt kopā ar picu veidiem. Bet mūsu konkursā, protams, ka būs jautājumi tieši par Latvijas futbolu saistībā ar Latvijas futbolu. Un jums būs šobrīd grobiņai tikai pirmajai tiks dots vārds, jums tiks dotas 4 minūtes, šeit gan ir stingri limitēts laiks, un jums 4 minūšu laikā ir jāmēģina atminēt par kuru cilvēku, tātad uzvārdu konkrēti, par kuru cilvēku ir domāta šī kolāža, šīs 4 bilžu tāds apkopojums. Es spiežu pulksini un uzreiz parādīsies jums 4 bildes. Aiziet! No to? Nu. Ko tie raudzīt? 3-3. 3-3 brīles salauzis. Es švartiņš. Un kas tā pa komandu? Mums jāzina pašiem, kas tā pa komandu, jā? Mums maz bildīt ir. Jā, jā. Jūs varat mēģināt kaut vai no divām bildēm salīmēt. Nav obligāti visas četras jāatkoš. Un cilvēku uzvārds, jā? Personas. Pa Latvijas futbolu. Latvijas futbolu. Tātad saistība viņam noteikti bijis ar... Nu, viņš noteikti ir bijis treneris, ka bija 3-3 kaut kādā spēlē, varbūt. Treneris? Domā, tas ir treneris? Nedomāju, ka tas ir treneris. Nu, ķipa, Salauzi brīles. Es jau kaut kādu notikumu domāju, nevis cilvēku. Kas pa klubu? Nevar pietuvināt. Labi. Tas ir Jēlvil. Labi, ne? Jēlvil. Jēlvil tā, un tā ir Anglijas komanda. Jā. Noteikti, kas tur spēlēja, varbūt? Latvijas izlase spēlēja? Nē, kas spēlēja? Kaut kas spēlēja? Spēlēja viņi tur. Izlase, jā? Izlase, jā. Ar Jāvilu tā un trīs. Kāpēc tās brīvas salaustās ir? Tas ir interesanti, jā. No mūsējiem kaut kas nespēlēja Jāvilu tā un nebija uz īsti brīdi? Nebija, Maksimenko nebija? Kaut kā. Vai kaut kas. Ešvarts arī nebija tur kaut kāds. Varbūt treners? Tā nevarētu būt. Nu, varbūt. Nu, nav jau. Nu, es domāju, ka... Bet kāpēc brīles? Tas, neko neizdomāsim okay, pa minūti. Mēs... Varētu 3-3 rezultāts būt. Un? Cipa nedarēja un salos brīles. Ne tik nākamajā kārtā. Pa tām brīlēm es nezinu. Nu, sākam Maksimenko. Ne? Maksimenko, nu sākam, nu. Ko mēs izdomās? Mums vēl kāds 13 sekundes. Varbūt, jā. Jā, mēs teiksim Maksimenko. Maksimenko nav pareizi atbildi. 2 minūtes vēl Jelgavai. Arī šo pašu jautājumu. Nu, bet izdomāju. Es man liekas, ka zinu. Tāpēc es skatu domāju. Mūs. Tur vajadzētu būt pareizi atbildē Garijs Džonsons, jo viņš bija Jelgavai tā un... Tā. Treneris, ar Ešvartu viņš ir tautietis, anglis. 3-3, vai viņi ar Turciju nenospēlēja tai pašā Jeovilā, vai kur viņi Anglijā spēlē. Un brilles viņš man liekas, ka Askoldam Uldriķim salauza. Tad tā ir mūsu atbilde laikam. Tā ir jūs atbildējām? Jā. Skan ļoti pārliecinoši. Teikšu tā, ka secinājums ir pareizi, tā kā punktu jūs nopelnāt, bet jūs nenopelnāt otro punktu, kuru jūs būtu nopelnījuši, ja tās četras bildes būtu pareizi aprakstītas. No četrām bildēm divas pareizi pateica Gatis. Pirmkārt par salostiem brillēm. Nu, jā, grobiņa. Ja nezinu par brillēm, tad diezgan grūti šito atkost, jo bija slavens atgadījums, kad Garijs Džonsons pēc neizšķirta pret San Marino izlasi. Salauza brilles žurnālistam Maskoldam Uldriķim bija viņam konsultants, diezgan arī plaša presē par to rakstīja. Tiesa gan jau krietnes laicis pagājis, tā kā tā brillēm varēja aiziet uz visu pārējo,
Tāpat taisnība par Jovelu Taunu, Džonsons ir trenējis šo izlasi, ir spēlējis arī pret Latvijas izlasi pārbaudas maču un ir saistība pareiza. Pārējām divām bildēm nebija taisnība gatiem, tātad 3-3, tā bija Gerija Džonsona debijas spēle pie Latvijas izlases stūras, kad mums bija iespēja kvalificēties Eiropas čempionātam, viņš nospēlēja 3-3 Albānijā, viņa pirmā spēle. Un Pols Ešots, jā, viņi ir abi angļi, bet šeit es gribēju dzirdēt kaut ko citu. Tieši pēc Gerija Džonsona uzaicinājuma Pols Ešots vispār ieradās Latvijā, toreiz futbola klubs Ventspils un tā prezidents Jurijs Bezpalovs meklēja galveno treneri, un Gerijs Džonsons ieteica savu tautieti Polu Ešotu. Viņi bija, principā, draugi, kolēģi un šādu saikni nostādāja, kāpēc vispār Pols ieradās Latvijā. Tikai viens punkts Jelgavai, otrais punkts paliek neizcīnīts, un tagad arī uzreiz slēdzu hronometru. Tad jau tās brīles izglāba mums. Brīles, bez brīlēm te bija smagi, ar brīlēm te bija, manuprāt, pa diezgan viegli. Un tagad aizējam atkal pie šī šāda paša tipa jautājuma. Pirmais vārds ir Jelgavai, redzēsim, vai arī šoreiz Gatis savu pieredzīti nostrādā šeit, un jūsu jautājums ir uz ekrāna. Nu, tā ir LU fakultāte Rīgā. Ozols. Kas tas ir, kas tā pa kārti ir? Tā ir, tā, nezinu, tur visa Eiropa ir iekšā un... Nē, nu. Ozols. Kāds viņam īstais vārds ir? Varbūt tas kā bija vārds? Mets vārds sargam. Nē, Rīgas vārtsargam Ozolam. Tur Roberts Ozols. Viņš spēlēja meta LU. Viņš ir vārtsargs, viņam uzvārds ir Ozols. Un kas ar to karti tad? Nezinu, kas ar to karti tiešām, bet nu, varbūt varētu būt, jā, ka tas ir Roberts Ozols. Bet kas tā pa karti? Tā ir kaut kāda senā karta. Tās valsts, ko viņš ir apceļojis. Ja tu saki, ka tā ir sena kārtas. Telu vārds ar Ksozolas. Nav variants, man nav nekā cita. Teiksim, Roberts Ozols? Jā. Tu mums atgad ir Roberts Ozols, jā. Nu, mēs arī cerējām ar Arkādiju, ka aiziesiet uz Robertu Ozolu, bija tāds kā māneklis, bet nē, nav Roberts Ozols, 2 minūtes groviņai. Tom, izdomāja kaut ko? Forš. Kaut ko rītīgi forš. A kā šitam Ozolam ir vārds? Girts. Girts. Girts Rozentāls. Un gan jau tas Ozols jau kāds apmāns noteikti ir. Ko pēc apmānts? Viņi jau visi četri ir. Tas jau visi, viņu veido, visi nav jau tāds, tipa kā apmānts tikai. Kas tā ir pa māju tur? Tā ir tā tur. Domāju, es zinu, ko Jelgava teica, es jau neatceros. Mēc universitāte laikam, jā. Tad kaut kas varbūt ar... Kaut kas tam ir, varbūt kaut kāds Girts Mihelsons, tipā. Ozols ir ģirts. Ozols ir ģirts. Tā tur. Bet kā tu sakars viņam ar vārtiem? Nu, kā? Nu, viņš vai futbola komandā varbūt. Nu, mēc komandā. Nu, tad sakam, ka viņš... Tas, ka viņš ar futbolu saistīts, ka tas tā kārtas... Nu, tam kārtēm varbūt jau kāds inside viņš tur, ko mēs nezinām. Varbūt kurās valstīs viņš... Senliet kolekcionārs. Tas paliek 10 sekundes. Varbūt viņam bankas kontur ir, ka tajās valstīs atzīmē. Vērtīgi izmantojot pēdējās sekundes, laiks ir praktiski beidzies. Aiziet, sākam, Girts Mihelsons. Nu, redziet, šis ir ļoti labs pierādījums, ka pilnīgi maldoties kāpam iglu un esot diezgan tālu pāris bildu sakarā, bet tomēr secinājums ir uzminēts, tas ir Girts Mihelsons. Yes, labi. Tūlīt arī paskaidrošu, tātad jā, par Ozolu, tieši tā aizvedām uz Robertu Ozolu, bet patiesībā te bija uzsvars uz vārdu, Girts ir mums, tas izskanēja. Labi, apakšajā stūrī Latvijas universitāte noteikti atcerēties meta, LU, sadarbība meta ir, tā ka, principā, abas bildes pa labi, tur bija jāsavalk tieši saikni nevis ar Girtu Mihelsonu, bet ar metu, jo apakšā ir universitāte un augšā. Tur pat, ja jūs izlasītu uzrakstu, tas jums palīdzēja, tas pat nenogriezu to. Hanzas savienība, tā ir veca karta, tirdzniecības savienība, visos laikos, bet nu Hanzas tas vārds tur ir uzrakstīts, tas ir metas mājvieta. Un laikam visgrūtākais bija kreisi augšā stūrī, kas bija tas, jā, sarežģīts, bet ja jūs būtu atšifrējuši, tad būtu viss skaidrs, tie ir vārtu izmēri.
domāts. Vārtu izmēri. Kongresā, slavenajā kongresā vaicāja Kasparam Gorkšam, kādi ir vārtu izmēri? Nu, te mēs drusku mēģinājām pajaukot, bet skaidrs, ka nebija viegli līdz tam aiziet. Bet vismaz secinājumi jūs dabūjāt un Grobiņa skaistā stilā izcīna punktu. Jautājums Grobiņai. Latvijas vārtsargs, kurš 1999. Gada pārbaudes spēlē Brazīlijā, 87. Minūtē nomainīja Aleksandru Kolinko. Nu, Emil, kas tur bija? Piedels? Vaņins varbūt tajā jau tad? Cik tad Vaņinam gadi? Nu, nē, Vaņin pātri. Vaņinam 40, ne? Man liekas, šogad vai 39, kaut kas tāds? Nē, varbūt mazāk bišķi. Tā viņš 18 gados? Nu, bet kas tajā laikā bija Kolinko, nu, Piedals bija, un tad bija šitas ten, man liekas, vēl bija Zinkas, šitas, man liekas, Romānovs, vai kā bija, man liekas, viņš Ventspilī bija kādreiz, tad Denis. Jā. Man, nu, es vismaz tos trīs atceros, Kolinko, Piedals, tas Romānovs. Bet šitas būtu pārāk viegli, ja zinu, nomainīt Kolinko, visu domāt, ka Piedals. Vaļins vēl nevar, nu, nevarēja, man liekas, būt tad. Nu, reķi, tur bija trīs tādi labi vārdsargi. Nu, sākam no to Romānos? Man liekas, ka bija Romānos, nemaldos. Tagad vēl, vēl ir kaut kāds variantiņš. Ir vēl kādu vārdsargu? Jā, spūvēlu vēl. Vēns vēl bija. Nu, gaļ jau kāds no mūsu nosauktajiem būs. Nu, sākam to Romānos vai Piedals? Viņš bija izlasē, tu zini? Kas tad? Nu, viņš bija izlasē. Nu, kā trīs, nu, trīs vārdsargi, viņi jau trīs bija. Nu, sakam, jā. Nu, ko mēs sakam, to Piedals vai to Romānos? Nu, man liekas, Piedals bišķi pa viegli būt. Nu, vai sakam to, nu, tad pa viegli. Romānos jau? Jā. Jā, tad mēs sakam, ja nemaldos Romānos. Denis, Romānos tas nav. Bija cits vārdsargs. Man ir variants, bet vai... Tur ir pagājuši tikai 9 gadi pēc neatkarības atgūšanas, vai tas nebija pirmais izlases vārdsargs, kurš sāka Karvājos, vai neiedeva viņam tipa tā kā atvadu pēdējās minūtes nospēlēt. 87. Minūte. Nezinu, varam mēģināt. Tur jau rezultāts bija stabils, 3-0 jau bija. Nu, labi, es uzticēšos tev laikam šajā jautājumā. Nu, tā... Pēr ārā nav ko domā. Sāku uzvārdu, tā būs arī mūsu gadu atbildi. Karavājos? Oriks, Karavājos tas nav. Tā patiešām bija versija, kur visbiežāk izskanēja Grobiniekiem. Tas ir Andrejs Piedals. Karavājos tajā gadā vēl bija arī pamatvārsaks un divas mačas nospēlēja, tāpēc arī laba versija. Savukārt Romānos un Vaņins debitēja vēlāk, Vaņins nākamajā gadā, Romānos krietni vēlāk, bet Karavājos tajā gadā spēlēja, bet ne Brazīlijā. Turpinam par vārdsargiem. Jelgavai jānosauc vārdsargi. Mēs neteikšam, cik daudz. Jums ir jānosauc visi, teiksim tā. Vārdsargi, kuri Euro 2020 kvalifikācijas turnīrā Latvijas izlases sastāvā neaizvadīja nevienu minūti, taču vismaz reizi bija mača pieteikumā. Sozols nenospēlēja bija pieteikumā, Ikstens nenospēlēja bija pieteikumā. Viņš spēlēja. Maņins un Štenbošs spēlēja tikai. Vai kāds vēl bija pieteikumā? Jādomā, ko vēl varēja izsaukt, izņemot Ikste no nozola. Tā Valmierietis nebija izsaukts, ne? Lazarevs. Lazarevs, man liekas, ka bija izsaukts. Bet vai viņš bija izsaukts? Bet, man liekas, viņš nebija pieteikumā. Ja, man liekas, tajā reizē bija tieši četri vārdsargi izsaukt, un, man liekas, viņš beigās nemaz nebija pieteikumā. Tas Ventspilī pārsvarā. Ventspilī bija jaunieši, ko Dravcevs bija. Tad bija, ka beigās viņiem bija kaut kāds. Batūrins? Bet tas jā, nav Batūrins, un tad beigās viņiem bija kaut kāds. Jā. Tā, kas mums tālāk? Liepāja. Nē. Liepāja bija Armēns. Daugavpilī bija Ukrainas.
Jā. Spartaks. Spartakam bija šitais te. Ņerugals, man liekas. Klausies, varbūt tas Lazarevs tomēr bija izsaukts. Nu, izsaukts, jā, bet vai viņš pieteikumā bija? Mums jau vajag pieteikumā, ka bija pieteikumā, bet nenospēlē nevienu minūti. Jums jāsniet. Nē, es tomēr liktu Lazarevu arī, tad trīs. Tad trīs? Domā trīs, nu labi, tad mūsu atbilde ir Ikstens, Ozols un Lazarevs. Atbilde ir absolūti precīza. Tie bija šie trīs vārti, kad Lazarevs bija vienā spēlē. Pieteikumā tiešām bija, ka četri tika izsaukti, bet vienā no spēlēm no divām Lazarevs bija ticis pieteikumā. 5-2. Kurš Latvijas žurnālists pavaicāja pašam Arsenam Vengeram, vai Londonas Arsenal ir interese par Arcimu Rudņo? Edmunds Novickis. Tas pats Āskolts Uldriķi varēja būt. Anatolijs Kreipāns. Nē, man liekas, Anatolijs, nē, nē, nē. Tas ir, reiķin, kad Rūdņevs bija, tas jau jūt. Kaži bija top noteikti, tajā, top. Top savā, top formā. Savā topiņā, ka viņš bija. Nu, es nezinu, kas mums ir pa žurnālistiem. Nezinu, Suldriķis vēl bija tad žurnālists? Nu, nē, man liekas. Nu, te jau baigi daudz nav. Te jau Edmunds, moška. Nu, nē. Neticās, ka viņš tā varētu. Twitterī, moška, uzrakstīt. Nezinu, to mums jāzina ir šitas, bet mēs nezinām laikam. Un tas ir pa futbolu noteikti vairāk, kas tur saistīts. Nu, daudz jau viņi nav. Nu, tur jau tā lieta. Bet kurā brīdī viņš varēja noķert šito? Kaut kur lidos varbūt satikt. No Anglijā nu, viņš jau šeit nebija, man liekas. Bet ne, viņš pa ielu gāja un satika viņu. Piegāja klāt pajautāja. Nē, nu tas jau tad ir bijis, kad Arķumam kāda spēle noteikti bijusi, ka viņa Eiropas līgā spēlēja. Kāds no mūsu žurnāli? Vai viņš spēlē pret Arsenalu? Tad sauc viss, bet kārts, kurš tu zini? Nu, es jau tev nosaucu. Divi? Tad kas mums? Varbūt ārkārtīgi aizbrāt? Tipa tēlo kuri un nemaz nezinu nevienu. Teiksim Edmunds, ja? Tas būtu pārāk vienkārši. Tas būtu tieši ar odziņu. Nu jā, mēs jau uz piedalu iekritām ar odziņu. Un... Es nezinu, no Kreipāns diez vai viņš nekur nebrauc tā. Nu viņš Anglis, man liekas, tur baigi neiesaistītos. Nu es nezinu, tas Āskolts moška. Āskolts. Edmunds. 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 Jā, Edmunds. Edmunds. Edmunds, tu? Nē, diemžēl tas nebija es. Labs minējums īstenībā, nekāda vaina jūsu minējumam nav teorētiski, tas tā varēja būt, bet tas nebija es. Iespēja Jelgavai vēl vairāk aiziet prom. Nu, te ir varianti gači. Kurš gads tas bija, kad tur rādā Rudņevs suguņoja gads? Desmitais varēja būt? 11. Mākas bišķi ātrāk. Tev ir kāda cita varianta no nosauktījuma? Jā, sāk saukt īsti žurnālisti pēc kārtas. Varbūt kaut kas. Ko tad tu zini? Gribu redzēt, cik jūs tālu tiksiet. Es varētu būt arī jautājums, cik daudz žurnālisti. Es domāju, ka otru roku tas nevarētu. Var jau būt tā, ka tas jautājums ir uzdots kaut kad tajā gadā, piemēram, Memblī stadionā notika kaut kāda vieglatlētikas mača, un tur mūsēja žurnālisti uzskrēja virsū netīšām. Jā. Vengera. Varbūt Vengers. Dāvids Erenštrēts varbūt. Jā. Varbūt Vengers pats atbrauca pie Kreipāna ciemos. Kreipāns nekur nebraukā, bet pie viņa atbrauca Vengers. Arī tā varbūt. Jā, man toču pa Dāvidam jau patīk taisīt visādi šī tādas reportāžas. Mums, ka viņš ir arī uzdevis. Aizbraucis uz kaut kādu vieglatlētiku, vai tur nebija kaut kāds fināls lielie kausi? Tu domā, ka viņš speciāli braukt, lai tikai sajautāt par Rudņevu?
Klausies, galu galā tur bija olimpiskās spēles. Pēdējās 15 sekundes jūs jau varētu domāt, kamēr grobiņu tur mēģināja atšifrēt. Tad jau mēs bez komentāriem varējām domāt. Vienam pašam jau tās domas neraisās. Es saktu uz Dāvidu. Dāvids Ernšteins, jūs galīgi. Ernšteins, jā. Nu, jūs, lai gan jā, grūtības pakāpe ir pieaugusi, bet tomēr jūs dažreiz tā tiek tautas valodā runāt, jūs pārmudriet, tāpat bija ar piedalu, tāpat arī šeit. Šis bija Ilvars Kustinkevičs, tajos gados viņš vēl strādāja par futbola žurnālistu. Bet viņš jau vairs nestrādā par žurnālistu. Aizmirsām Ilvaru. Runāja par to brīdi, tajā brīdī, jā, kurš Latvijas žurnālists pavaicāja, tātad to brīdi viņš bija Latvijas žurnālists, tas ir Ilvars Kustinkevičs. Tepat vien atbilde bija, nav mums to daudz variantu, varētu izdomāt. Un jautājums Jelgavai, šoreiz gan cita tipa, nebūs mums līdzīga tipa jautājums. Kurš Latvijas futbolists pamanījies divreiz iesist bumbu savos vārtos Polijas ekstraklasē? Atbildi Jelgava. Oršis spēlējis Polijā? Kas vispār var iesist? Savi divi desmit ir spēlējis. Oršis, Maksimenko, Višņakals, Šabala. Bet jāstās jau aizsargdoši. Dubru nav spēlējis. Nu, mūs vārtsaks iemet pats savos vārtos, nezinu. Es zvai, tad viņš spēlē tagad Steinbors parkā. Kas vēl no aizsargi? Man jau liekas, ka tas būtu, kaut kāds netipiskais, netipiskā atbilde, ka nebūs kaut kāds aizsargs vai kāds cits. Centra pusargs. Ne, moši ko uzbrucēs? Rūģņevs varbūt. Rūģņevs varējies. Ā, jā. Zin, kā aiziet pie stūra un sajauc vārtus. Jā. 16 futbolisti ir iestuši 3 vai vairāk reizes, un mūsu futbolists 2 reizes. Divi rekordisti pa 5 reizēm to izdarījuši. Jā, no mūsē. Tas daudz palīdz. Saki Mārts. Mūsu atbildi ir Mārts Soši. Mārcis Ošs salīdzinoši neilgu laiku uzspēlē Polijā. Viņš nepagod tādus varoņdarbus sadarīt. Nav pareiza atbilde grobiņam? Nu, arī kaut kur domāju. Jā, Tarasovs. Es arī domāju Tarasovs. Nu jā, Tarasovs. Es vēl kaut kādu spēli atceros, ka skatījos, ka viņš arī 100% zin, ka viņš iesīt savos. Un tad jau otru ar kaut kādu iepakstīju. Kaut kādu iepakstīju. Nu, sākam, ko mēs tur ir daudz spēlētāji. Tarasovs, tā jau skatītājām ilga epizoda. Igors, nu mēs, jā, mēs kaut ko samazināsim, bet jā, Igors Tarasovs ir pareizi atbildi, jūs abi divi diezgan ātri to uztvērāt, ir taisnība. Tā kā bija līdz mīnus divi pievalka grubiņi, ja nevaldos. 5-3, jā, joprojām mums intrigi ir. Pēdējā jautājuma kārta, tur uzdos jā, Arkādijs, tas ir skaitļu kārta, jābūs jautājumos uzvaru grubiņi, tad izrauju vēl neizšķirt un papadlēku, aiziet Arkādijs. Būtu vai nebūtu? No, vai tums. Grubiņai, jā, jautājums Latvijas izlasi. Definīcija diezgan vienkārši. Cik reizes Latvijas izlase ir triumfējusi Baltijas kausa izcīņā? Nu, šeit piebilda, ka skaitās tikai tie turnīri, kas notika neatkarīgo valstu laikā, gan pirms otrā pasaules kara, gan arī pēc otrās neatkarīgas atdošanas. Diezgan bieži jau viņi uzvarēja. Nē? Nu labi. Precīzi skaitās jāatmiņa. Nu, šis ir tā saucamies skaitļu jautājums, tā kā ir pieļaujama neliela novirza. Mēs esam ar kādī vienojušies, par cik jūs drīkstat kļūtīties, lai mēs ieskaitītu atbildi par pareizi, to jūs vēlāk uzzināsim. Centieties maksimāli precīzi. Un tagad Emīla no 2000, piemēram, gadu. Cik viņa apmēram varēja vinnēt? Nu, daudz, man liekas, jau kad vinnēt. Nu, viņa. Tur viņa vin vismaz. Bet... Nu, cik varēja, piemēram, tagad no 2000 ņemot no 10? 10, 10, ne, ne, ne 8. Tur bija. 6 kaut kādas. Nu, man arī liekas, ko stāds. 7. Nu, vēl sanāk. Vēl sanāk cik, doma? Nu, kaut kāds patsmit jau ir noteikti. Kaut kāds patsmit reizes jau ir noteikti, ne? Nu, jā. Mums jāsaka skaidrs tā, lai viņiem ir grūtāk patīk. Nu, ko tam mums grūtāk, mums pašiem jācenšas uzmiļēt. Un cik 20? Es nezinu, tu sāk. Tik daudz? Nē. Nu, kāds 13 noteikti, ne? Nu, varētu būt.
Jā, jā, 13. Nu, nē, vairāk. Nē, nē, nē. Nē, varbūt ir pār 20. Varbūt ir 40. Nu, sākam pār pa 20, tad es nesanēju. Mēs jau tik stulbi, ka mēs nezinām tos gadus, kad viņš notiek. Es vēsturē vispār esmu pilnīgs dunduks. Ir sportisti, kas tā? Jā. 22. 23. Labi, 23. Nā, 23, ko mēs te mocam. Būs galīgā sauzās, bet nu labi ir. Nu nekas. 23 treņi. Ar šo atbildi jūs neiekļaujieties robežās. Līdz ar to mums ir maču uzvarētājs, bet Jelgavnieki var tagad pateikt vairāk vai mazāk. Ā, jā, mēs jau mums bija jāuzmi nomudēt. Aizmirsām, ne? Tad būtu uzminējuši, ja būtu zinājuši, ka vajag to punktu. Labi. Šaubos, ka vairāk. Es domāju, ka mazāk, jo. Nu, labi, šitas ir vecākais, man liekas, bija vecākais turnīrs Eiropā vai pasaulē pat. Valstu turnīrs, bet viņš nesākās 18. gadā, viņš kaut kā 20. gadās, man liekas, sākās. Un cik tur līdz 40. Varēja nospēlēt? Nu, 11 reizes. Un atsākās viņš 90, 40, bet tā, kas stabili vairāk kā pusi, nē, mazāk. Mazāk, mums atbildi ir mazāk. Grobiniekiem pat vienu brīdi bija izskanējis pareizā atbildi, absolūti precīza, tās ir 13 15. reizes. Un 13 ir mazāk. Kaut kur bija dzirdēts. Kaut kur jūs izsāvāt vienā brīdī to 13? Emil, to tam 20 reizēm visu. O, es teicu daudz. Es ieminējos 13. Tu teici daudz. Tas nelīmīgais skaitlis tomēr jums iztrausē. 6-3 un noslēdzošais jautājums izspēlēs un spēle līdz galam. Jelgavniekiem arī ienosauc skaitlis. Cik daudz ir Latvijas izlases futbols tādi pēc neatkarības atgūšanas, kuri ir spējuši gūt šajā? Laika posmā 10 vārdus, proti sākot no 90, cik daudz ir tāda futbolista, kur ir guvuši vismaz 10 vārdus. Izlases kreklā. Es zinu, sitien divas Pahars un Verpakovskis. Jūs atbildēt divi? Nē, vēl nē, no, tik atbildē. Jūs atbildi ir pieņemta? Ruģņevs noteikti nav iesīts, viņam izlasē neveicās. Kāds pussargs? Tauņa. Cauņa, tas tik daudz. Viņš jau tik daudz spēles, man liekas, izlasē nenospēlē. Viņš jau visu laiku notraumējās. Nu, pateiksim kādu skaidru tāpat esmu, ko mēs... O, klausi, šitas blēdās vēl bija Štolcars. Tie tur ar kādu Aprohorenkos sita taču arī. Bet vai tik daudz? Nu, sākam 10? Nē, tik daudz. Latvijas 100 gols no jās. Nu, 7? Vai 5? Lai iet. 6. Tu mūsu gala atbildi ir 6. Neiekļavieties robežās. Mazāk. Vai pagad 10 goli bija? Jā, vismaz 10 vārti. Vairāk, Emīl. Vairāk. Es tād domāju. Cauņi arī, man liekas, iesīts vairāk pa 10. Rubīns noteikti ir iesīts. Jā, uzvan viņam. Rūgīns, varētu būt Rimkus arī, ne? Kāds Mihalaps, kāds jau no viņiem arī noteikti. Grēbis, man liekas, jā. Grēbis, Karļiks varētu būt arī. Nevar būt, nav tik daudz. Es nezinu, es domāju, vairāk, man liekas, ne? Vairāk, jā, vairāk. Šabal jau arī iesīts, man liekas, ne? Nevilsam. Šā bāla varētu būt. Vairāk tiešām ir pareizā atbilde. 6-4. Gala rezultāts kopā. Nosaucam tos visus futbolus, kuriem, lai viņi zinātu, arī. Devi. Arī Zemļinskis, ja kas ir iestis vairāk. 9 šādi futbolisti. Protams, Māris Verpakovskis, protams, Marijans Pahars, Aleksandrs Cauņa arī no mūsdienām Valērijs Šabala, Mihails Zemļinskis ar pendelēm, Vitalijs Astafjevs, Vits Rimkus,
un arī pieminētais Simons Blēdels. Un vēl arī Juris Laizons. Karlsonam, Gertam Karlsonam 9 gūtie vārti, ļoti tu šai robežai viņš pieticis. Un jā, Juris Laizons, protams, arī viņš šajā maģiskajā devītniekā. 6-4 spēle noslēgusies, Jelgava tiek pusfinālā. Groviņiem paldies par cīņu ar Ventspili. Paldies, Čaļa. Tiekamies citurreiz. Paldies, jā. Paldies, paldies. Līdz nākamajai reizei. Līdz nākamajai reizei.